ko varbūt sākumā iepazīstināt ar sevi? Jauna grupa, 2009. Gads, īstenībā pagājušajā gadā tikai esat sākusi savu darbību. Kas, kāpēc un kā sanācāt kopā? Droši. Lūdzu. Meitenē, priekšu. Jā, tātad mēs esam grupa grafika. Darbība, kā es sākās darbība? Darbības sākums īstenībā ir bijis ļoti ilgstoši, tā var teikt. Viss sākās patiesībā ar Ivaru. Ivaru varbūt tu vari pastāstīt. Nu, tad Ivaru tev noteikti ir jāpastāst. Jā. Tas viss sākās senajā 2000 kaut kādā gadā. Nu, tad pamazām tur transformējoties, meklējot īsto sastāvu, mainoties cilvēkiem, tam līdzīgi nonācām līdz tādam sastāvam kā grafika. Un tas tā praktiski ar tādu nosaukumu mēs sākam darbību no pagājušā gada. Vasars. Ko nozīmē grafika? Kas ir, kas slēpjas uz grafika, jā. Bet ko, kas slēpjas zem šī vārda? Zem šī vārda slēpjas tā kā melns, tā kā balts, tā kā... Nu, jā. Tumši balts, gaiši melns, visādas. Ko nu kā nozīmē grafika? Mums tas ir tas, ko mēs spēlējam, tas, kā mēs izskatāmies uz skatuves. Mm-hmm. Pirmais jau saulē, kā publika uzņēma. Un kā paši atceraties, pirmais koncerts tāds nozīmīgs notikums? Jā, bija ļoti interesants. Ļoti ilgi sanāca gaidīt līdz kāpšanai skatuves patiesībā, jo mēs skatuves kāpām vēl naktī. Pēdējā. Tad jau tā kā headliner bez maz vai? Kā visi iesilda līdz. Jā. Bet tas ir bijis tāds lielākais koncerts, kurus esat uzstājušies līdz šim? Tam, liekas, ir lielākā skatuva. Lielākā skatuva. Vai visvairāk cilvēku grūti pateikt? Bet skatuva, jā. Skatuva, jā. Vai sekot līdzi nedēļas nogalē Eirovīzijai? Jā. Tā jau arī liela skatuva. Nu, kāds jūs domas? Man liekas, ka Salda Saulē bija lielāka skatuva kā Ventspils. Skatuva ziņā varbūt. Nu, varbūt, bet nu... Publikas ziņā, nu, jā, ne, es sekoju līdzi, bet teikšu tā. Paturēšu pie sevis komentārus. Nu, bet ko, varbūt arī pašiem vajadzētu kaut ko mēģināt Doma veidrot? Doma bija šogad startāt, bet tur viss tā notika tās. Tā tie pieteikšanās tik steigā un viss tā tur tā. Tad varbūt uz nākamo gadu, ne? Ko zinu, varbūt uz nākšo gadu. Jā, bet šobrīd jūs aktīvi strādājat pie singliem, ja? Un tagad tikko iznāca jau jauns singls, kad pašam jādzīvo. Jā. Kas ir mūzijas autors? Kā jūs esat sadalījuši? Kas tekstu raksta? Vispār ir ļoti dažādi. Ir tā, ka ir dziesmas, kuras raksta es, ir dziesmas, kuras raksta Ivars, un ir dziesmas, kuras ir sanācis uzrakstīt kopā. Un tāda ir arī dziesma, kad pašam jādzīvo, mūzikas autors ir Ivars un vārda autors ir mēs. Šoreiz pat sanāca tā otrādi. Parasti ir tā, ka tiek rakstīt mūziku un pēc tam tiek uzrakstīt vārdu, bet šoreiz bija tā, ka es savu tekstu iedevu. Mans rakstītas dzejoles iedevu Ivaram un teicu, man patīk, uzrakst mūziku. Kā ir vieglāk strādāt? Tā vai otrādi? Nu, tas viss ir atkarīgs un dažādām situācijām. Ir bijuši gadījumi, kad dažādi. Citreiz es pierakstu tādu mūziku, citreiz es pierakstu tādu tekstu. Grūti pateikt, tas ir atkarīgs no situācijas. Tā nav tāda. Nu, tagad rakstīsim, tagad būs. Jā. Nu, kā sanāk? Citreiz vieglāk ir tā, citreiz tā. Jūs savu stilu jau esat atraduši pilnībā vai vēl esat meklējumos? Pilnībā vēl ne. Ar stilu ir tā interesanti. Tur ir nav tāds konkrēts kaut kāds stils, kādā mēs esam gatavi mēģināt kaut ko jaunu un arī tā kā pastiepjamies uz kādu no pusēm. Ir gan... Nu, bet tārēm bija, piemēram, vai funku jau nespēlēs? Nē, roku robežās. Nē, jā. Tad mēs to visu tā apvienojam, tā kā zem vārdu roks, bet nu, tur ir gan ar kaut kādu gotisku nokrās, gan ir arī poproks un nu, viss kaut kā. Tad jums noteikti ir kaut kādi mākslinieki, grupas, mūziķi, kam jūs tā kā sekojat vai, nu, kas ir tā kā piemērs? Tieši tāpēc nav, ka mums ir dažādi. Jā, mēs klausāmies ļoti dažādu mūziku un tagad cenšamies īpaši neietekmēties. Mēs cenšamies būt, kādi mēs esam. Bet nav tā, ka vēlāk paklausoties, piemēram, es tikko te patās ar Tumsas menedžeri un arī kaut kas aizgāja par jaunām dziesmām un to, ka viņas ir kaut kur līdzīgas. Viņš saka, nu paklausies pēdējo Tumsas albumu un es tev katrā dziesmā pateikšu, kas tajā brīdī man mašīnā skanēja, kad es vedu Tumsas džekus no viena koncerta uz otru. Jo nu kaut kā jau tomēr mēs ietekmējamies. Nē, ir bijušas situācijas, ka mēs paklausamies savus dziesmas un bēs konstatējam. Bet citi spēlē līdzīgi, vai tā dziesma, nu, izpildi, ne jau tā, ka tā dziesma ir līdzīga, bet tas izpildījums un tāds. Mm-hmm.
Tas tā, kurš no mums kopē? Tā kā nevarētu teikt, ka mēs no viņiem kopējam, pēc tam tik sanāk kaut kādas līdzības atrodas. Nē, nē, tieši tā pareizi. Aizņemties, nevis nokopēt. Bet kā ir jaunajām grupām ar koncertiem, ar uzstāšanos? Šobrīd kaut kur uzstājieties? Šobrīd sildamies, gatavojamies. Vasarā paredzēt vairāk lielāku koncertu. Tagad jau ziemā mazāk. Pāris koncerti tagad. Akustiskajās programmās mums ir bijuši. Jā. Mums ir arī akustiskā programma, ar ko mēs... Savas dziesmas izpildīt vai arī jā, tur kaut kāds varbūt tas pazīst? Gan īstās paši, bišķi savādāk programma, bet nu, cita aizpildījuma. Bet tikai savas, var teikt? Nu, jā. Gadās kādu coverī nospēlēt, bet nu, praktiski tad, kur tikai ir, varbūt, tās cover versijas, kuras nu, jums tā kā tuvāks? Cranberries. Zombi. To mēs esam izpildījuši, man patīk. Kaut kas ir bijis no latviešiem? Kas ir no latviešiem ir bijis, ir sanācis. Jā, Feliks Ķiģeļa dziesmas ir sanācis. Ar ko jūs esat paspējuši atraudzēties no Latvijas mūzikas? Jā. Mūziķiem. Grūti pateikt, jo mēs jau draudzējamies tāpat ar piemēram, visiem Liepājas mūziķiem. Mēs augam kopā ar mūziķiem Liepājā. Vai Liepājas roks ir mainījies gada gaitā? Man liekas. Nu, nē. Nu, kā atšķirās, piemēram, Liepājas roks pirms 10-20 gadiem un tagad? Ir Liepāja un ir roks, bet Liepājas tāds, kāds viņš bija tāds, man liekas, tāds vairs nav. Viņš nemainās, bet viņš arī neprogresē. Viņš ir... Es pat nezinu vairs, cik grupas ir, kas spēlē Liepājas roku tādu izteikt. Nu... Nu, tad varbūt ir jānāk jaunajiem māksliniekiem un jāturpina, vai nē, vai tas nav vajadzīgs? Nē, lai dzīvo roks no Liepājas, bet lai nevis Liepājas roks. No Liepājas. Nu, es domāju, bet tā arī mēs paliksim, vai? Tas gan. Nu ko, bet šobrīd grupa Grafika pie mums SEM studijā. Es domāju, mēs varētu nospēlēt arī vēl kādu dziesmu. Jā, par kādu, kas būs nākamā dziesma, par ko? Tas ir mūsu jaunais singls. Paņem mani līdzi. Mūsu pirmā dziesma jau šobrīd skan radio. Un jā, šī tikai gaida savu skanējumu radio. Šeit būs droši vien pirma skaņojums. Jā, aha. Šeit būs pirma skaņojums. Super! Super, tiešām! SEM jaunā kvalitātei atgriežamies grupas Grafika pirma skaņojumu. Lūdzu!